Sākotnējais novērtējums liecina, ka Latvijas ekonomika 2012. Gada pirmajos trīs ceturkšņos uzrādījusi straujāko izaugsmi no visām Eiropas Savienības valstīm. Latvijas iekšzemes koprodukts trešajā ceturksnī salīdzinot ar pagājušā gada attiecīgo laika periodu audzis par 5,3%. Ekonomiskā izaugsme reģistrēta kopā 9 Eiropas Savienības valstīs, un līderes ir 3 Baltijas valstis, kur laikus veiktas reformas dod augļus jau tagad. Tikmēr citur līdz ekonomikas izaugsmes atjaunošanai vēl daudz darāmā. Lielākais ekonomikas kritums gada griezumā 3. ceturksnī reģistrēts Grieķijā, Portugālē un Itālijā. Salīdzinājumā ar iepriekšējā gada attiecīgo laika periodu visas Eiropas Savienības ekonomika 3. ceturksnī samazinājās par 0,4%.